VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds piedāvā. Atjaunotās Latvijas pieci valsts prezidenti. Tautas kalpi vai nepanesamā amata vergi? Līderi vai apsmieklobi? Kāpēc tik bieži mēs esam gribējuši saukt tā, ka zeme atveries un tikai dažreiz jutuši, ka mums atveras debesis? Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. 93. gada 6. jūlijā jaunievēlētā Saeima pilnā apjomā atjaunoja Latvijas Republikas satversmes darbību un tajā iedibināto valsts varas triju pīlāru hierarhiju. Līdzās parlamentam un valdībai nu bija jāizvēl arī valsts prezidents. Dienu vēlāk par to kļuva Guntis Ulmanis. Es mazliet uztrauksies. Protams. Pirmā reize mūžā runāja prezidenta. Es pamodos naktī trījos, paņēmu zvēres, no plaukt un sāku lasīt. Jāatzīstās, es man bija tā doma, ka cilvēks varētu arī šo to dzīvi no galvas iemācīties. Bet laikam tas uztraukums ir tik liels, ka ja man to vajadzētu mācīties un nedēļā pakaļ, es to mierīgi izlasītu un saprastu. Bet šoreiz es atzīstos, ka es nevarēju neko. Pavisam labi. Man gan teica, ka es tā nedrīkstot pārāk runāt, tā kā vienmēr es runāju. Es domāju, ka es jau saucēju. Visi normāli. Dabīgi. Kāds mēs esam saucēju. Tā, tas gatavs, ja? Kopš viņa Latvijai bijuši jau pieci prezidenti. Arī Vaira Vīķe-Freiberga, Valdis Zatlers, Andris Bērziņš un Raimonds Vējonis. Kā izteikti parlamentārā republikā, Latvijā prezidentam nav daudz reālas varas. Kā pirmais no pienākumiem satversmēs tā rakstīts, valsts prezidents reprezentē valsti starptautiski. Kā jebkurš tautas kalps, arī prezidents ir tipisks algots darbinieks. Mēs, vēlētāji un nodokļu maksātāji, esam pieņēmuši viņu darbā un maksājam algu par konkrēta darba veikšanu, šajā gadījumā par cienīgu mūsu pārstāvēšanu. Kā būtu, ja šī darbā ņemšana notiktu burtiski? Mēs visi taču to esam pieredzējuši uz savas ādas. Vai nu kā darbinieki, vai kā darba ņēmēji, kas buras cauri CV čipiņai cerībā atrast vislabāko. Tieši tā arī darīsim. Apskatīsim visu piecu prezidentu biogrāfijas, lai saprastu, vai mēs tādus maz ņemtu darbā. Varbūt jau šeit ir iekodētas atslēgas, kuru dēļ mēs tik bieži esam jutušies pievilti. Svarīgs darbinieku atbilstības kritērijs – izglītība. Ar to arī sāksim. Augstākā izglītība ir visiem. Diploma skaits gan atšķiras. Ulmanim – ekonomista specialitāte, Bērziņam – radioinženiera specialitāte un viens gads arī rūpniecības plānošanas studijās. Zatleram – maģistrs medicīnā, Vējonim – bioloģijā. Visi izglītību iegūši Latvijā. Visvairāk diploma ir Vīķe-Freibergai, visi iegūti Kanādā. Humanitāro zinātņu bakalaurs, psiholoģijas maģistrs, eksperimentālās psiholoģijas doktors. Ja kandidāts valsts starptautiskajai reprezentēšanai būtu jāizvēlas pēc izglītības un grādu skaita, acīs vairāk kristu psiholoģijas doktors nekā bioloģijas maģistrs. Piekritīsiet? Taču nemazāk svarīgi ir arī darba pieredze. Uzkrītoši, ka visi pieci savās karjerās ilgu laiku pavadījuši vienā darba vietā. Ulmanis visilgāk, teju 20 gadus, nostrādājis padomjas sadzīves pakalpojumu sfērā. Bijis arī Rīgas rajona sadzīves pakalpojumu kombināta direktors. Vīķe-Freiberga 33 gadus strādājusi Monreāles universitātē kā docente, asociētā un habilitētā profesore un tagad ir emeritētā jeb goda profesore. Zatlers 13 gadus vadījis traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcu. Bērziņš padomi laikā gandrīz 20 gadus uzņēmuma elektrons direktors, bet 11 gadus brīvvalsts laikā Unibankas prezidents. Vējonis 9 gadus bijis vides ministrs. Domāju, ka mums laikam jādodās ir uz Saeimu. Noturība ir laba zīme. Kur izvēlēties?
Bet tad es pamanu, ka Vīķe-Freibergas darba lauks bez universitātes aptver arī neskaitāmas Kanādas zinātnes organizācijas. Zinātnes padomes viceprezidente, Zinātņu akadēmijas humanitāro zinātņu franču valodas akadēmijas prezidente, simpoziju komitejas prezidente, Baltu studiju veicināšanas asociācijas prezidente, psihologu apvienības prezidente, sabiedrisko zinātņu federācijas prezidente un tā tālāk un tā tālāk. Kā arī septiņu zinātnesko asociāciju locekli. Citiem vārdiem, jau gadu desmitiem lielas valsts intelektuālās elites spīdeklis. Nākamais kritērijs – svešvalodas zināšanas. Jebkurā puslīdz nopietnā amatā, kā biznesā tā valsts pārvaldē, vismaz viena angļu valoda ir bez ierunu obligāti prasīta. Bez tās tevi nemaz nelaiž pie tālākas vērtēšanas. Ulmaņas CV valodas nav minētas. Zināms, ka angliski viņš sarunājies ar tulka palīdzību. Vīķe-Freibergai – angļu, franču, spāņu, vācu, daļēji arī portugāļu un itāļu, Zatleram – angļu un krievu, Bērziņam – angļu un krievu brīvi, vācu labi, Vējonim – angļu un krievu. Your Excellency, I assure you of the fullest cooperation of the Latvian delegation. Ja šādi Bērziņš angliski runā brīvi, bais iedomāties, kā izklausās viņu vācu labi. Sevi cienošu darba devējs darbinieku pēc šādas blamāžas patriektu. Mums, prezidenta kroplās runas, ir populārs apsmieklu temats. Mr. President, Latvija has always supported strengthening the United Nations as a only truly global, universal, international organization. In the name of genuinely addressing global challenges. Viņi taču pārstāv mūsu valsti. Vai tiešām esam tik atpalikuši, ka pat mūsu prezidents nejēdz parunāt? Thank you. Thank you. Vēl viens amata prasmes rādītājs saistīts ar valodas veiklību – spēja neapjukt stresa apstākļos. Nav joka lieta padomju radio inženieris pie Amerikas prezidenta. Lūdzu, Baltijas prezidenti pie Barack Obamas Baltajā namā. Tā. Kā vien? Please, at today's meeting is a visit demonstration, the stable long-term interest of the United States. Obama atgādina iejūtīgu angļu valodas skolotāju džungļu zemes skolā. Bet ilvezes tā, ka nevar saprast, viņš lepojas ar Igauniju vai grib palīdz zem galda kaunā, ka ieradies kopā ar Latviju. Bērziņa sakāmais bija vien divas minūtes garš, padomnieku iepriekš sagatavots. Ja cilvēks pat šādus iepriekš uzrakstītus tekstus nejādz iemācīties, ko no viņa var sagaidīt dzīvās kuluāra sarunās. Zināt, kā Vīķe-Freiberga pateica vienu no savas karjeras spožākajām runām? Tas bija vēsturiskais NATO samits Prāgā 2002. Gadā, kur baltieši saņēma iestāšanās uzaicinājumu. Viņa pēdējā brīdī nolika malā savu iepriekš slīpēto, viņasprāt, pārāk formālo tekstu un pārsteidza visus ar izjustiem dziļi simboliskiem vārdiem par starptautisko taisnīgumu, vēstures pārdarījumiem un brīvības nozīmi. Our people have been tested in the fires of history. They have been tempered in the furnaces of suffering and injustice. Visas 5 minūtes prezidenta runāja no galvas, nereiz neieskatoties piezīmēs un nepārsakoties nevienā vārdā. Trenēta uzstāšanās prasme, ass prāts, kas ļauj ātri apgūt jauno, proti psiholoģijas profesorei lielo politiku, plus pašcieņas pilna stāja kā cilvēkam un tautas līderim. Tas viss izrāva Latviju no pelēkās postpadomju krēslas zonas. Spožās diplomātijas panākuma virsotne bija nākamais Rīgas NATO samits, pirmais bijušās PSRS teritorijā. Pietiks par svešvalodām. Citiem daudz labāk nav gājis ar savu dzimto. Zatlers sev pieminekli uzcēla ar vienu vienīgu frāzi. Ministrs prezidenti, rīkoties valstiski atbildīgi, es neesmu mainījis savus uzskatus, ka šī valdība ir savu resursu izsmēles, un es... Kas es esmu? Arī Vējonis savā pirmajā uzrunā Saeimai vēl nebija sapratis, kas viņš ir. Jā, lai es joks par ieraušanu piedienētu tautas teātrim, nevis tautas līderim. Bet Ulmanim pat pēc prezidēšanas vēl mēle šāvās uz citu pusi nekā doma.
Komentējot Saeimas atlaišanu, viņš savas tautas neapmierinātību salīdzināja ar nu pat notikušo psihopāta masu slepkavību Oslo. Bet tai pašā laikā Oslo notikumu rāda, ka pat pie stipri augstāka labklājības līmeņa tautā neapmierinātība var uzsprākt ar diezgan lielu un spēcīgu enerģiju. Prezidents, jūs esat prezidents vai neesat prezidents? Varat 10 sekundes paspēlēt bumbas vai nē? Latvijā pieņemts par prezidentu izvēlēties tādu kā mēs, un tad cerēt, ka viņš izaugs par labāku nekā mēs. Gan jau, ka visi šie mulso frāžu teicēji ir lāga vīri. Latvijā tādu pa pilnam, bet satversmē nav paredzēts valsts amats lāga vīrs. Mums vajag prezidentu, un uzreiz viedu autoritāti nevis šķību izkārti. Ja tavs darbinieks nav par tevi spējīgāks, kāda no viņa jēga? Vaidaties? Nu, vienmēr jau zinu, ka... Ir jau mazliet tāda baža. Nu tad lai uzvar labākais. Nu lai uzvar labākais. Jā! Latvijā prezidentu vēlē nevis tauta, bet tautas priekšstāvi – parlaments. Lai tā būtu. Prezidenta amats ir vērtīga maiņas valūta partiju tirgū. Arī tas demokrātiskā politikā ir normāli. Atslēgas jautājums ir, cik augstas raudzes kandidātus partijas šajā tirgū liek galdā. Un ko tieši no prezidenta cer sagaidīt? Valsts un tautas vai savu pašu interešu pārstāvēšanu? Pirms prezidenta vēlēšanām, kurās otro termiņu zaudēja Zatlers, bet vietā ievēlēja Bērziņu, viesnīcā Rīdzene sarunājās divi vīri, domājams Ainārs Šlesers un Aivars Lembergs. Tev jānozīmē prezidents? Viens teica otram. Par kuru cilvēku tu vari garantēt, ka viņš nebūs otrs Zatlers? Nu pasaki! Otrs bija sašutis. Pirmais turpināja. Saproti, tev tādas situācijas varbūt vairs nebūs. Tev šoreiz ir iespēja uztaisīt prezidentu un premjeru. Es domāju, ka gan Urbanovičs, gan Andris mēs piekritīsim. Izvēlies tikai, kurš ir premjers un kurš prezidents. Aivar. Es sāku 5,5 gados mežā strādāt, tu saproti. Es ganībā. Jā, nu es arī pēc tam ganībās. Jā. Kāpēc emocijas dzirdot šo satīksti? Tīri cilvēcīgi, sakādas savādāk. Atkāpies! Jau šodien! Atsakies! Prezidenta apvārsni ilustrē arī tas, ko viņš dara pēc prezidentūras. Ulmanis kļuva par šķēla Šlesera oligārhu listes izkārtnes priekšsādātāju un izgāzās. Zatlers atlaidis Saeimu nodibināja pats savu partiju un izgāzās. Bērziņš startēja kā ZZS pašvaldību lokomotīve un izgāzās. Vīķe-Freiberga kandidēja uz ANO ģenerālsekretāra amatu, bet tagad jau atkārtot ievēlēta par pasaules līdera alianses Madrides klubs prezidentu. Valsts prezidenta amats vietējā politikā ir griezti. To sasnieguši visi apsita galvu un atkrita atpakaļ, no kurienes cēlušies – vietējās politikas dūkstī. Tikai Vīķe-Freiberga pacēlās nākamajā līmenī. Saules ziedi prezidentei bija spontāna tautā uzšvirkstējusi ideja. 1. jūlijas saulēktā turēts Daina kalnā sagūla milzu ziedu paklājs – 12 staru saule. Cilvēki ziedus bija sūtījuši no visas Latvijas, no teju 700 pasta nodaļām. Un klēpjiem nesatās paši. Prezidente ar gavilēm sagaidīja vairāk kā 20 tūkstoši ļauži, lai pateiktu paldies. Vai Vīķe-Freiberga bija ideāla? Ne tu. Vai viņa kļūdījās? Un kā vēl? Bet nevēl tamēc teikt, no izcilību kļūdām var būt vairāk labuma nekā no viduvējību panākumiem. Vaira pierādīja galveno, ka viņa pati nav kļūda.